Šomēnes 5 gadi aprit Latvijas skolas somai, programmai, kas darbību uzsāka kā Latvijas valsts 100-gadas programmas daļa, lai skolēniem nodrošinātu valsts apmaksātu iespēju regulāri iepazīt Latvijas kultūras vērtības un laikmatīgās izpausmes. Skolēni iepazīst 10 kultūras nozares, un tas notiek gan klātienē, gan digitāli, bet par to, kādi ir kultūra izglītības programmas Latvijas skolas soma ieguvumi un arī izaicinājumi, šorīt vairāk runāsim ar tās vadītāju Aju Tūnu. Labrīt! Labrīt! Sakiet, kā jūs teikt, kas ir tas galvenais ieguvums no šīs programmas? Vai vispār var teikt, ka skolas soma ir atvērusi nu, tā jaunu dimensiju kultūra izglītības apgūšanā, metodikā vispār arī pašmājās? Latvijas skolas soma ir savedusi kopā izglītību un kultūru. un tas ir ļoti svarīgi, jo Latvija alaži lepojas ar to, ka tā ir kultūras zeme. Un izglītība kaut kā ir dzīvojusi savu dzīvi. Un šajā programmā Latvijas skolēniem ir iespēja iepazīt to, ar ko mūsu valsts lepojas arī ārzemēs. Tad, kad mēs programmu sākām, daudz skolēni teica, Latviešu filmas, vai tad tā ir kultūra? Kino, vai tad tā ir kultūra? Mēs vienkārši ejam uz kino. Izrādas, ka tā ir kultūra. Jūs tikko rādījāt sižetu par modi, par dizainu un kas tika rādīts bibliotēkā. Tā visa ir kultūra, un to jau 5 gadus skolēni, un jāsaka arī skolotāji, mācās saprast, atpazīt un iemīlēt. Lai saprastu, cik tad daudz ir aptverts pa šiem 5 gadiem, varbūt jūs varat ieskicēt kādu nelielu statistiku, nezinu, cik pasākumi, cik skolēni, cik kas ir redzēts, dzirdēts? Ja to kultūru skaitļos var ietēt. Jā, var. Jā. Pirmkārt jāsaka, mēs esam programma, un programma atšķiras no projekta ar to, ka mēs uzreiz ķērāmies pie visiem Latvijas skolēniem no 1. Līdz 12. Klasē, tā skaitā profesionālo izglītības iestāžu audzēkņiem. Programmā nebija jāpiesakās, viss tur nokļuva automātiski. Tas nozīmē, ka katru semestri, katru mācību gadu vairāk kā 230 tūkstoši Latvijas lielu un mazu bērnu un jauniešu pieredz vismaz vienu kultūras norises semestrī. Un ja mēs skatāmies no kultūras puses, tad tas ir apmēram 10 līdz 14 tūkstoši kultūras norises katru gadu. Ievērojami, vai ne? Nu, jā, tas ir skaidrs pamatīgs. Starp citu, ir jautājums arī par formātiem un par norises vietām, jo es saprotu, arī tur ir variācijas. Vai no kultūra nāk uz skolu, vai skolēni brauc pie kultūras jā, notikuma? Tieši tā. Protams, mēs ļoti vēlamies, lai ar šīs programmas palīdzību katrs Latvijas skolēns ir pabijis mākslas muzejā, nacionālajā teātrī, operā un līdzīgās kanoniskās kultūra vietās. Taču kultūra, un to mēs mācījāmies no Norvēģu pieredzes, var lieliski arī ceļot pa valsti. Un tā mums ir radusies vesela virkne kultūras izglītības mobīlo norišu, kad teātris vai koncerts vai muzeja nodarbība ierodas skolā. Vēl jau vairāk šajos 5 gados bija arī Covid laiks. Un pēc pirmā mirkļa apmulsuma mēs ķērāmies pie digitālajām un tiešsaistes norisēm. Un kā pašlaik tās atmirst vai saglabā tikpat populāru un posmu kā Covidā? Tikpat populāras nav, bet savu vietu saglabā, jo skolotājiem ir ērti iestrādāt digitālo norisi dienas gaitā skolā. Nav nekur jābrauc. Viņš zin, ka noteikti stundas laikā var izmantot to vai citu tiešsaistes nodarbību vai video ierakstu. Un tas bija interesanti, ka Covid laikā kopā ar skolēniem kultūru baudīja visas ģimenes. Un mums ir bezgala sirsnīgas atsauksmes no skolēniem, piemēram, par kādu no koncertiem, kur skolēns raksta, man patika, mamma bija sajūsmā, zināja visām dziesmām vārdus. Atmodas laiks mūzikā. Jā, jūs sasniedzat vēl tās papildu mērķa auditorijas, var teikt, jā, tieši trāpot tā, un lielākā masā. Un ģimenei droši vien sākās saruna par to, kā tad bija tajos laikos un kā ir šajos laikos. Un tur tā vēstura un Latvija viss ir klātesošs. Jūs arī skaisti pieminējāt, ka, protams, gribētos, lai katrs skolēns ir redzējis nu, tās mūsu kaut vai lielās celtnes, ja pabijis bibliotēkā, pabijis mākslas muzejā. Sakiet, vai nav bijusi kaut kādā brīdī sajūta par to, ka tiem Rīgas skolēniem tas viss jau tā ikdienā ir pieejamāks
un arī caur šo programmu pieejamāks, ka iespējams būtu vajadzīga kaut kāda diferencēšana finansējuma pārdalē, lai tiešām arī no tādiem tālākiem Latvijas reģioniem varētu atbraukt klātienē uz to Rīgu, lai nebūtu tā, ka tur vienmēr jābrauc klāt. Uz reģioniem arī tikt, jā, tā kā tur dažādas lietas. Jā, tieši tā, par šo te jautājumu ir diskutēts no pašiem programmas sākumiem, bet tad mēs sapratām, ka tikpat svarīgi ir Rīgas bērnam nokļūt Rotko muzejā vai Lielajā dzinterā vai vēl kaut kur citur. Un līdz ar to kaut kāda koeficienta piemērošana būtu ļoti sarežģīta un tik un tā nebūtu taisnīgi. Mm-hmm. Izrādās, ka arī Rīgas bērni, kuri dzīvo pāris kvartālu attālumā no lielajām kultūrvēsturiskajām vietām, bieži vien tur nav bijuši, jo vecāki nav iedomājušies vai nav varējuši viņus turien aizvest. Un jāsaka, ka mūsu attālāko reģionu skolēni un skolotāji ir ļoti aktīvi un tik gudri un prātīgi tērē piešķirtos līdzekļus, ka paspēja pabūt gan Rīgā, gan pretējā Latvijas pusē. Šīs savas 5 gadus rudenī, kas tagad ir no, tagad, gan svināms noteikti reizē, gan arī ar jauniem plāniem un jaunām ieceriem iezīmējums. Kāds ir tas šī mācību gada piedāvājums, ko kultūra izglītības programma Latvijas skolas Somas sniedz un ar kādiem akcentiem? Jā, jūs jau pieteikumā minējāt, ka tās ir 10 kultūras nozares, un mēs ļoti vēlamies, lai izvēloties, ko darīt skolotājs, braucītos tādu līdzsvaru, lai būtu ne tikai viena veida, bet arī dažādu veidu pieredzes. Un pašlaik mums piedāvājumā ir nepilns 1000 kultūras norišu, kas ir ļoti, ļoti daudz. Un no šīs vasaras mēs esam tikuši beidzot pie savas jaunas skaistas mājaslapas, kuras aicina paviestoties ne tikai skolotājus, bet arī vecākus, lai jūs varat ieteikt skolotājiem, ko darīt, kur doties. Mēs vēl arī domājam par to, lai parādas piedāvājumā gan tradicionālās vērtības, gan noteikti laikmetīgās mākslas izpausmes. Jo tajās laikmetīgajās izpausmēs jau runā par tām pašām vērtībām, tikai citiem mūsdienīgiem izteiksmes līdzekļiem. Un tādā veidā mēs palīdzam saprast, no kurienes mēs nākam, uz kurienu mēs ejam un kas ir mūsu šodienas darāmie darbi.